Sveiki visiem! Mani sauc Žaks, un šī tas būs par to, ka nu jau vairāk nekā 16 gadus šeit Latvijā es producēju un izpildu hip-hop. Viss, ko jūs pašlaik dzirdiet fonā, ir mana mūzika. 9. maijā es aicinu visus uz savu solo koncertu Naba Club Rīgā Zigfrīda Anasmejerovica bulvārī 12. Kopā ar mani pasākumā kā īpašie viesi uzstāsies arī izpildītāji VX un Armands. Pie DJ pults darbosies Austrums un Mr. Zivs. Tiekamies 9. maijā Naba Club.